Ar balsu vairākumu šodien no amata atbrīvota ilgadējā Jelgavas nododomes priekšsēdētāja vietniece Ilze Vītola no Latvijas zemnieku savienības. Viņas vietā ievēlēta deputāte no partijas Saskaņa. Šī politisko kolēģa rīcība ir politiskā izrēķināšanās ar mums kā ar politisko spēku, absolūti nenovērtējot to, ko mēs esam arī darījuši. Atlikušas vien 3 dienas līdz veikalos būs jānorāda ražotāja valsts visām pārtikas precēm. Zemkopības ministrija vēl strādā pie vadlīnijām. Reizēm ir gadījumi, kad vienā kastītē var būt šokolāde, piemēram, no divām dažādām izcelsmes valstīm. Jā, tad attiecīgi, kurajā valsts tad ir jānorāda. Šodien paziņotas ceļu satiksmē drošākās pašvaldības. Pilsētu kategorijā par drošāku atzīta Ventspils, novadu kategorijā Valkas novads. Jāatcerās noteikti arī šis nav nekāds skaistuma konkurss, un mēs nevērtējam skaistākās pašvaldības, bet tieši tās, kur ir kaut kāda šie te pilnveidojuma ceļsakas drošībā. Labvakar, skatītāji! Ir 28. augusta trešdiena. Daži to dēvē arī par mazo piekdienu. Līdz piekdienai gan vēl mazliet jāpaciešas, bet tagad ir RTV ziņu laiks. Un vispirms dodamies uz Jelgavas novadu. Jelgavas nododomes sēdē šodien ar balsu vairākumu no amata atbrīvot ilgadējā domes priekšsēdētāja vietniece Ilze Vītola no Latvijas zemnieku savienības, kura pēdējos 4 mēnešus bija arī priekšsēdētāja pienākuma izpildītāja. Par viņas atbrīvošanu nobalsojušie deputāti norāda, ka Vītola darbojusies politiskā spēka, nevis novada iedzīvotāju interesēs un slēpus no deputātiem informāciju par notiekošo pašvaldības kapitāla sabiedrībā Jelgavas novada komunālais uzņēmums. Arī turpmāk Jelgavas novada domes strādās bez priekšsēdētāja, bet par jauno domes priekšsēdētāja vietnieci deputāti ievēlēja Irinu Dolgovu no partijas Saskaņa. No Jelgavas novada ziņo Sandra Leitāne. Pēc stundu garas priekšlikuma izskatīšanas šodien Jelgavas novada domes sēdē tikai dažu minūšu laikā 11 deputātiem balsojot par, no amata tika atbrīvota ilgadējā Jelgavas novada domes priekšsēdētāja vietniece Ilze Vītola no Latvijas zemnieku savienības. Par Vītolas atbrīvošanu no amata nobalsojušie deputāti uzskata, ka ilgstošā Latvijas zemnieku savienības atrašanās pie varas novadam nesusi vairāk sliktumu kā labumu. Pirmkārt jau saistībā ar Jelgavas novada komunālo uzņēmumu, turklāt esot zuduši demokrātijas principi. Tas, kas bija mēģinājums arī šodien slēptajā daļā ielikt šo jautājumu par JNKU, tas viens no pierādījumiem tam, ka tur nav nekā slēpjam, bet redziet, negrib ne lai jūs, ne vēl kāds cits uzzina par to, kas tur patiesībā ir kliedzošs, un es jums varu pateikt, ka tur viskliedzošākais. Pašvaldība nav samaksājusi vairāk kā 800 tūkstoši komunālajiem uzņēmumiem. Līdzinējā priekšsēdētāja vietniece, kur šajā amatā bijusi kopš 2013. Gada, uzskata, kā atbrīvošanās no viņas esot politiski izrēķināšanās. Šī politisko kolēģa rīcība ir politiskā izrēķināšanās ar mums kā ar politisko spēku, absolūti nenovērtējot to, ko mēs esam arī darījuši līdz šim politikā, un es uzskatu, ka šīs politiskās ambīcijas vairāk būs vērstas uz iespējams kādu personisko interešu īstenošanu, nevis uz saimniecisko darbību. Es uzskatu, ka mēs kā Latvijas Zemnieku Savienības deputāti savu vēlētāju priekšā esam izdarījuši visu maksimumu, ko mēs varam izdarīt. Un mums nav par ko kaunēties iedzīvotāju priekšā. Ziņās jau esam stāstījuši, ka kopš šā gada 3. aprīļa domes priekšsēdētāja Krāslis novada domē ir brīvs, tāpēc atbrīvojot no amata arī priekšsēdētāja vietniece, kas vienlaikus bija arī priekšsēdētāja pienākuma izpildītāja, nākamais domes sēdes kārtības jautājums bija par jaunu priekšsēdētāja vietnieku ievēlēšanu. Dīvaini ir izšķiršanās domes deputātiem, lemt par vietnieku vēlēšanām, bet atstatīt sevi no jautājumiem par priekšsēdētāja ievēlēšanu. Bet tas varētu būt viens no rīcībspējas rādītājiem domes darbā, ja pēc atbrīvošanas, domes priekšsēdētāja vietnieces atbrīvošanas, doma netiek nodrošināta ar pastāvīgu vadību, protams. Šoreiz gan bez aizķeršanās par domes priekšsēdētāja vietnieci tika ievēlēta vienīgā deputāta izvirzītā kandidāta Irina Dolgova no partijas Saskaņa. Kā arguments šīs kandidātes izvirzīšanai tika minēts iemesls, ka viņa esot vienīgā, kura neesot sastrīdējusies ar visiem deputātiem. Darbu jaunajā amatā viņa sākšot ar komunālā uzņēmumu problēmu risināšanu. Pašvaldībā ir izpilnvaras uzurpācijā un varas sabotāža. Līdz ar to šie būtu tādi pirmie jautājumi.
Viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministrija piekrīt, ka situācija novada domē balansē uz nāža asmens un jau ilgstoši pastiprināts sakojot līdz Jelgavas novada domē notiekošiem. Tomēr ministrijā neesot saņemt signāli, ka tiktu apdraudētas autonomās funkcijas. Tikmēr Saeimas koalīcijas padomē jau sāktas diskusijas par Jelgavas novada domas atbrīvošanu, ko līdz šim domas opozīcijas deputāti sauc par politiskajām spēlītēm augstākās varas gaitņos. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Atlikuši vien 3 dienas līdz 1. septembrim, kad veikalos būs jānorāda ražotāju valsts visām pārtikas precēm. Pirms neilga laika RTV ziņās jau stāstījām, ka nozares organizācijas norādīja uz neskaidrībām un nepilnībām pieņemtajos noteikumos, sakot, ka tie pieņemti par strauju. Zemkopības ministri informē, ka vēl strādā pie vadlīnijām, kādā kārtībā veikalos šīs ražotāju valstis būs jānorāda. Tematam seko Hanna Gaile. Vēl šobrīd tirgotājiem un pārtikas un veterinārajiem dienestam, kas uzraudzīs noteikumu izpildu veiklos, nav skaidra vadlīnija par to, kā pie pārtikas precēm būs jānorāda ražotāju valstis. Par to ir atbildīgi noteikumu izstrādātāji Zemkopības ministrija. Šobrīd uzņēmumiem un arī dienestam ir daudz jautājumu, un līdz ar to, tā kā jautājumi ir pietiekoši daudz, viņi ir ļoti sarežģīti, manuprāt, un nav tik vienkārši atbildāmi, tad arī Zemkopības ministrija ir jāsagatavo vadlīnijas saistībā par valsts, kurā produkts ražot, piemērošanu. Un šobrīd mēs tāpat kā uzņēmēji dienas, tāpat kā uzņēmēji arī gaida šīs te vadlīnijas. Mazumtirgotāji Maksimu Latviju pārstāvis stāsta, ka vēl šobrīd nav skaidrs, kā piemēram norādīt ražotāju valstis dažādām preču grupām, ja vienā iepakojumā ir no dažādām valstīm nākuši produkti. Ļoti praktiski, piemēram, varam minēt, kad bija, ir piemēram, dāvanu grozes, kurā ir vairākas preces, un tad kurai attiecīgi ražotāju valsti, lai norādi, jo ja tiks norādīt visi, kas ir šajā dāvanu grozā, piemēram, šampanietes no Francijas, siers no Itālijas un šokolādi no Latvijas, nu tad cik tad būs pamanām šīs izcelsmes valsts. Tāpat arī reizēm ir gadījumi, kad vienā kastītē var būt šokolādi, piemēram, no divām dažādām izcelsmes valstīm. Jā, tad attiecīgi, kurējā valsts tad ir jānorāda. Maksimu Latviju piebilst, lai arī veiklos jau šobrīd tiek norādīta pārtikas produktu izcelsmes valstis, tāpat nāksies tās mainīt, jo pēc jaunajiem noteikumiem tie jānorāda lielākā drukā. Kopš noteikuma pieņemšanas darbinieki aktīvi strādā pie tā, lai veiktu izmaiņas sistēmā, bet jaunās cenzīmes veikalos pakāpeniski mainīsies tikai septembra sākumā, nevis līdz tam. Pārtikas un veterinārais dienas no 1. septembra pārbaudas gan veiks jebkurā gadījumā, tieši tāpat kā to dara šobrīd jau noteiktām preču grupām. Jāatgādina, ka neskaidrību gadījumos darbosies princips konsultē vispirms. Šobrīd tas, ko dienas darīs, skatīsies, vai ir norādīts, kas ir šo noteikumu mērķis, tātad vai tas būs cenu zīmē vai blakus produktam, vai tirdzniecības vietā, vai attiecīgi viņa ir pareizi norādīta. Nu, proti, vai nav norādīts Latvija, bet reāli tur ir Lietuvas produkti, un ja gadījumā nebūs pieejama uzņēmējama informācija par ražotāju, tad vai būs šīta norāda, kad valsts nav ziņu. Jau ziņojām, ka nozars pārstāvošajām organizācijām neskaidrības raisīs arī Zemkopības ministrijas piedāvājums. Gadījumos jau uz preces norādīts, ka tā ražota Eiropas Savienībā, tad pie cenzīmes piedāvā norādīt jau minēto valsts nav ziņu. Patiks apšķirts izraudzības likums, es ka panta saskaņošanas procesā tika lemts, ka Eiropas Savienība ir valstu grupa, un tā nav valsts, viena valsts, kurā produkts ir ražots. Ja ir šī ražota Eiropas Savienībā, ir norādīts marķējumā, bet pavad dokumentos, citos dokumentos, kas nāk ar produktu, būs norādīta valsts, kurā ir šis produkts saražots, tad to norādīs cenu zīmītē vai pie produkta. Savukārt, ja pavad dokumentos nebūs informācija, kurā tieši no Eiropas Savienības valstīm produkts ražots, tad arī varēs norādīt, ka par to nav ziņu. Zemkopības ministrijā arī norāda gaidītās vadlīnijas veidos uzņēmēju un citu iesaistīto pušu jautājumu, un tuvākajās dienās tās būs pieejamas visiem ministrijas mājaslapā. Tās gan būs tādas atvērtas vadlīnijas, kurās mēs papildināsim ar informāciju, kuru mēs ceram, ka mums vēl dos tirdzniecības vietas, kur viņi saskatīs kaut kādas problēmas, kāpēc viņiem ir sarežģīti vai nemācēs noteikt šīs valstis.
Tās vadlīnijas tam būs domāts, viņas nepārtraukti tiks atjaunotas, jo droši vien jau nevienam vien tirzniecības vietai būs kāda problēma. Jāpiebilst, ražotāju valsts norādes nav obligāti jāizvieto sabiedriskās ēdināšanas iestādēs, pārtikas tirzniecības vietās, kurās sniedz izbraukumu pakalpojumu, kā arī pārtikas tirzniecības automātos. Hanna Gaila, Emots Musukovskis, RTV. Šorīt valsts policija saņēmusi informāciju par kāda vīriešu mirstīgajām atliekām, kas atrodas pie kādas daudzstāvu mājas olainē. Pēcā kādā dzīvoklī atrasts arī mazgadīgas meitenes līķis ar vardarbīgas nāves pazīmēm, informē portāls Delfi. Par notikušo ir uzsākts krimināla process par noziedzīgiem nodarījumiem pret personas veselību. Nozīmēts arī ekspertīzes, tāpat notiek aktīvs darbs pie apstākļu skaidrošanas. Izmeklēšanas interesēs policija plašākus komentārus nesniedz. Bet mēs turpinām ar citām aktualitātēm īsumā. Krievijas ģenerālprokuratūra izsludināja meklēšanā bijušo Saeimas deputātu Jūri Jurašu, kurš kopš 2022. Gada marta brīvprātīgā kārtā pievienojies Ukrainas aizstāvjiem. Tiek norādīts, ka apsūdzību pret Jurašu apstiprinājusi Doņeckas Tautas Republikas prokuratūra, apsūdzot viņu algotismā un apzināti nepatiesas informācijas izplatīšanā, kas aptur faktus par Krievijas bruņoto spēku izmantošanu. Kā pavēstīja Krievijas ģenerālprokuratūra, pēc izmeklētāja versijas Jurašu kopš 2022. Gada septembra piedalījies karadarbībā Ukrainas spēku pusē un par to saņēmis atalgojumu. Viņš arī apsūdzēts par publikācijām sociālajos medijos un intervijām par karu, jo īpaši par Krievijas armijas zvērībām Bučā un Irpiņā. Publiskā sektora algu pieauguma ierobežošana neattieksies uz iekšlietu dienestos dienošajiem, uzsver iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis. Attiecībā uz iekšlietu dienestos strādājošajiem ar speciālajām dienesta pakāpēm noteikts šāds izņēmums, turklāt valdība iekšējo drošību ir definējis kā prioritāti. Iekšlietu dienestiem, kā arī ieslodzījuma vietu pārvaldei, nākamgad sociālo garantiju palielināšanai nepieciešama ap 92 miljoniem eiro, un valdībai, apmierinot šo priekšlikumu, iestādēs dienošie pēc nodokļu nomaksas saņemtu papildus 650 eiro. Kā vēstīts, valdība atbalsta publiskā sektora algu pieauguma ierobežošanu, bet par nozarēm konkrētību neviesa. Latvijas metāla apstrādes uzņēmums SFM Latvija, kas ietilpst Patrija militārās industrijas klasterī, ir kļuvis par Patrija 6x6 bruņmašīnu šasiju piegādātāju Somijā bāzātiem starptautiskiem aizsardzības un tehnoloģiju uzņēmumam Patrija. Latvijas uzņēmums ražo šasijas Patrija bruņmašīnām, ko šobrīd jau ir pasūtījušas trīs valstis, kā arī piegādā virkni detaļu citiem starptautiskiem Patrija projektiem, palielinot Latvijas militārās industrijas eksporta apjomu. Pašlaik Patrija 6x6 industrijas klasterī darbojas un komponentes bruņmašīnām ražo seši Latvijas uzņēmumi. Svedbank pagājušā gadā izsniegusi vairāk nekā 3000 studiju un studējošā kredītu, kuru kopsumma sasniedz gandrīz 20 miljonus eiro. Pagājušā gadā pieaugusi vidējā studiju kredīta summa, sasniedzot 7418 eiro vienam studentam. Lielākais aizdevumu skaits pērn izsniegt studentiem, kuri apgūst tiesību zinātnes un psiholoģiju. Pērn visvairāk aizdevumu izsniegts Latvijas universitātes, Rīgas Stradiņu universitātes un Rīgas Tehniskās universitātes studentiem. Vairāk nekā 100 līgumu noslēgti ar Biznesa augstskolas Turība, Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitātes un Biznesa mākslas un tehnoloģiju augstskolas Riseba studentiem. Maxima Latvija vārdā vietnē Facebook uzdarbojas krāpnieki, informē uzņēmumu pārstāvi. Fiksēti vairāki gadījumi, kad cilvēkiem Facebook apmeklējuma laikā parādās aicinājums piedalīties, it kā Maxima veidotā aptaujā, lai saņemtu Arielu veļas mazgāšanas kapsulas. Šī ir krāpnieciska aktivitāte ar mērķi iegūt personas datus un finanšu līdzekļus par dāvanas saņemšanu. Maxima Latvija nav saistīta ar šo aptauju, kā arī aicina nekādā gadījumā nesniegt personīgo informāciju, jo īpaši saistītu ar finanšu datiem. Šovakar stāstīsim arī par šādiem tematiem. Ogrē pieejami grupu dzīvokļi, kas pieaugušiem ar garīgu raksturu traucējumiem ir ceļš uz patstāvīgu dzīvi. Aizu ēst. Ar lāsmu taisīju zupiņu, pirmo reizi forši. Atbrīvojoties no šķēršļiem, talkā sakopt Slocenes upes tukuma nodā problemātiskākais posms. Pašreiz mēs ar
jaunu metodu izmēģinam un skatāmies, kā vieglāk ir noķert tos zarus, kas nāk no bebru dambja, lai tie tālāk nenest uz leju pa upi un tad atkal aizsērēt. Un par ceļu satiksmi turpinot. Šodien trešo gadu paziņotas satiksmē drošākās pilsētas un novadi. Konkursā rezultāti tiek iegūti apkopojot statistikas datus par negadījumiem, veicot iedzīvotāju aptaujas un mikromobilitātes novērtējumu. No pilsētām par visdrošāko trešo gadu pēc kārtas atzina Ventspili, savukārt par drošāko novadu Valkas novadu. Turpina Toms Kaufmanis. Lai noteikti labākās valsts pilsētas un novadus, ceļu satiksmes drošības pašvaldību novērtēšanas indeksā 2023 vērā ņemt vairāku faktoru. Galvenokārt tā bija statistika, kas pilsētu un novadu pārstāvjiem bija jāiesniedz par gadu laikā notikušajiem ceļu satiksmes negadījumiem. Aptaujāti tika arī iedzīvotāji, kā viņi vērtē infrastruktūru un cik droši jūtas piedaloties ceļu satiksmē. Jāatcerās noteikti arī šis nav nekāds skaistuma konkurss, un mēs nevērtējam skaistākās pašvaldības, bet tieši tās, kur ir kaut kāda šie te pilnveidojumi ceļu satiksmes drošībā, un mēs visi esam ceļu satiksmes dalībnieki, gan kā autovadītāji, gan kā gājēji vai velosipēdu vadītāji. Tas, kas jauns, kā jau arī tika minēts par šo te mikromobilitāti, arī šis te aspekts ņemts vērā, bet par visām pašvaldībām tika savākti statistikas dati par negadījumiem. Tas ir bojāgājušie, smagi ievainotie bērni, bojāgājušie bērni un mazais sargātie ceļu satiksmes dalībnieki. Tad tur summējot tika savākti punkti, attiecīgi, jo vairāk šie negadījumi, jo attiecīgi šis punktu skaits. Un papildus vēl kā faktors šis iedzīvotājs skaits, lai varētu tad arī secināt, vai tam ir saistība šī nodu lieluma. Un tas noteikti arī ietekmē to kopējo rezultātu. Pilsētu konkurencē jau trešo reizi, trešo vietu ieguvliepāji. Kā otra drošākā atzīt Rēzekni, bet pirmajā vietā jau trešo reizi iekļūs Ventspils. Prezentācijas laikā tās pārstāvs iepazīstināja ar vienu no darbiem, kas pēdējā laikā paveikti, lai iegūtu šādu atzinību. Šobrīd ir pabeigti darbi, kas pagājušā gadā uzsākt ostas ielām. Ir izbūvēts veloceliņš, kas ir bez ielu šķērsojumi, droši ātrumu vaiņu gājējiem, šķērsojot ielu. Jauns apgaismojums, ja, un būtiski arī tas, kad uz ielas ir uzstādīts ātruma ierobežojuma zona, ja, 30 km stundā, ja, kas ir visā šajā te jaunajā izbūvētajā ostas ielas promenādes posmā. Savukārt novadu kategorijā par labāko atzīts Valkas novads, aiz kur ierindojās Olēns un Jēkabpils novadi. Vienmēr taču var izdarīt vairāk un liekas, ka nu, mēs taču darām pa maz. Un tad reflektējoties uz iepriekš runātājiem un saprotot to lietu kopsakarību, es domāju, ka viens no mūsu veiksmes stāstiem ir ne tikai ieguldījums ceļa infrastruktūrā, bet ieguldījums gan izglītībā, gan arī mūsu nepārtrauktā vēlme uzlabot infrastruktūru ārpus ceļiem, lai cilvēkiem būtu droša vide, kur pastaigāties, pasportot un pārvietoties. Šogad pirmo reizi pasniegt arī balvu draudzīgākajai pilsētai un novadam no piekļūstamības viedokļa. No pilsētām balvu ieguva Rīga, bet no novadiem Ludzas novads. Tiekoties sanāksmēs ar projektētājiem, kas attīsta citus objektus, kas skar pilsētas ielas, kad jautājums jau pa vidas pieejamību, viņš jau nav kā tāds dienas kārtībā. Projektētāji jau saprokti, jau nāk ar izsinājumiem, un kad šī gadījumā tā ir tāda politika, kad nu, tas jautājums ir principā, nu, jau pats pa sevi saprotams. Ceļu satiksmes drošības indeksa mērķis ir popularizēt labos piemērus ceļu satiksmes drošības uzlabošanā un aicināt amatpersonu un iedzīvotāju izpratni par ceļu satiksmes drošību. Toms Kaufmanis, Rep TV. Latvijas vieglo taksometru darba devēju organizācija iebilst pret satiksmes ministrijas priekšlikumu ieviest soda maksājums par ātrumu pārsniegšanu no 1 km stundā. Organizācija skaidro, ka taksometra dienā vidēji nobrauc vairāk nekā 500 līdz 700 km, tādēļ to vadītājs bieži varētu ietekmēt šie sodi, kas radītu nozīmīgas papildu izmaksas. Biedrības ieskatā šāda iniciatīva rada būtiskus finansiālus izdevumus taksometru uzņēmumiem, kas savukārt paaugstinātu pakalpojumu tarifus gan taksometru
elektru uzņēmumiem, gan citiem loģistikas uzņēmumiem, gan privātajiem autovadītājiem ar lielu ikdienas nobraukumu. Vienlaikus organizācijā pauž uzskatu, ka satiksmes ministrija nolēmusi vienkāršot darbu, paaugstinot sodu maksājumus, nevis koncentrējoties uz būtiskiem uzlabojumiem, piemēram, ceļu infrastruktūras un segumu uzlabošanu, luksofora sistēmas modernizāciju un satiksmes organizēšanu. Ogrē durvis vērusi grupu māja, kas pieaugušiem ar garīgi raksturu traucējumiem ir iespēja apgūt zināšanas un prasmes, lai nākotnē kļūtu patstāvīgāki. Turklāt līdz ar grupu mājas izveidi izglītoti tiek arī apkārtie iedzīvotāji, kuri savulaik vākuši pat parakstus pret mājas būvniecību. Plašāk stāst Emīlija Anspoka. Forši. Nu, kas ir tas foršākais jaunajā dzīvoklī? Jaunā mājā. Jaunā mājā patīk dzīvot, jā? Tā par savām jaunajām mājām grupu dzīvokli saka ogrēnietis Raitis. Viņš atdzīvo jau mēnesi, bija pirmais. Tagad pievienojušies vēl kaimiņi. Grupu māju ar 10 dzīvokļiem Ogres sociālais dienas veidojas, lai nodrošinātu iespēju patstāvīgi dzīvot pieaugušām personām ar garīgu raksturu traucējumiem. Paredzot, atbalsta personāla pieejamību visu dienakti. Taisu ēst, ar lāsmu taisīju zupiņu, pirmo reizi. Forši. Tad mums ir izveidot pilnīgi atsevišķi vienistabas dzīvoklīši, kur ir istabiņa ar virtuves zonu, aprīkots ar pilnīgi ar visu tehniku, tā skaitā leduskapi, nu izņemot trauku mazgājumā mašīna gan mums nav tā, nu mums ir pieejama, bet citur. Tad viņiem ir savs koridoris ar iebūvējumu lielu skapi un pašiem savs sanitārais mezgls. Ogres naudas sociālajā dienestā uzsver, grupu māja ir klienta iespēja nenonākt institūciju vidē, jo daļai no mūžīgajiem bērniem vecāki ir pensijas vecuma vai vēl krietnākos gados. Mūsu iedzīvotāji nebūs spiesti dzīvot ilgstoši sociālās aprūpes institūcijā, bet viņiem būs sava māja, un es domāju, ka mēs saviem kopējiem spēkiem varēsim viņus izveidot un palīdzēt viņiem tik tālu, ka viņi varēs arī iekļauties darba tirgu, kas būs ļoti liels iegūms mums visiem. Sarmīta Ozoliņa gan uzsver, ka svarīgākais, ka līdz ar grupu mājas darbu tiek mainīta arī sabiedriskā doma. Viņa vēl atminas 2016. Gadu, kad tika uzsākta diskusija par grupu mājas būvniecību Ogrē, kas tolaik mijās ar plašu apkārtējo iedzīvotāju negatīvu nostāju un iebildumiem. Tika vākti pat paraksti. Kad apkārtējo māju iedzīvotāji un sabiedrība sacēlās, ka mums šādu pakalpojumu nevajag. Jā, kad izskanēja tik skaļi vārdi, kā par bērniem jā, bet pieaugušos cilvēkus mums nevajag. Tas nozīmē, ka nu, mēs noliedzam to, ka mēs esam dažādi un ka šiem cilvēki ir, nu, viņi ir radīti, lai viņi dzīvotu mūsu vidē. Te par šiem gadiem un pateicoties šim projektam un pateicoties tam, ka mēs ejam un sevi rādam, attieksme ir mainījusies. Ja, un tas ir pats svarīgākais, ka mēs sakam palikt iekļaujošāka un saprotošāka sabiedrība. Grupa māja ir gan tikai viens no pakalpojumiem, kas tagad pieejams iedzīvotājiem līdz ar sociālo pakalpojumu centru atklāšanu. Šeit darbojas arī dienas centrs bērniem ar funkcionāliem vai garīgu raksturu traucējumiem, kā arī ir attelpas brīžu pakalpojums un pieejams dažādi speciālistu konsultācijas. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravnieks, Vidzemes televīzija. Un ziņu noslēgumā dodamies dabā. Cauri Tukuma noda vidusdaļai tek kāda maza upe ar nosaukumu Slocene. Nu pat norisinājās upes sakopšanas darbi. Talkas mērķis ir Slocenes bioloģiski vērtīgo posmu strauju taču ekoloģiskās kvalitātes uzlabošana. Sakopšanas darbos piedalījās vairāk nekā 20 cilvēki. Turpina Nicete Anna Stariņa no TV 9 pakalni. Talkas mērķis bija atbrīvoties no šķēršļiem, un šīs upes garumā tie bija trīs iespaidīgi bebru dambļi, kas būtiski ietekmē upes plūsmu, paceļot ūdens līmeni, izmainot krastus un apludinot apkārtējo platību. Mēs strādājam tikai ar dambi. Tas nozīmē, ka mēs upē nekur augstāk, zemāk neko pašu savuprāt nerokam, nedaram, bet ar dambi nu, tur ir tiešām metodes visādas. Kāds rauj, kāds rok, kāds velk. Bet nu, no augšas uz leju sopa solītim. Pašreiz mēs ar jaunu metodu izmēģinam un skatāmies, kā vieglāk ir noķert tos zarus, kas nāk no bebru dambja, lai tie tālāk nenest uz leju pa upi un tad atkal aizsērēt. Tā kā mēs nezvejojam zivis, bet zarus.
Talkot bija ieradušies ne tikai projekta autori un sadarbības partneri, bet arī vietējie iedzīvotāji un entuziasti no malu malām. Viens no aktīvistiem, Arnis Kuzmanis, pirms 10 gadiem saprata, ka vēlas mainīt savu dzīvi un aktīvi iesaistīties katrā nodarbē pie dabas. Tā tapusi arī domubiedru grupa Kustības spēks, ar kuru Arnis aicina ikvienu veikt liederīgu aktivitāti pie dabas. Tad es aicinu cilvēkus atsaukties uz šo pasākumu un braukt vairāk, jo vairāk cilvēku atbrauks, jo ātrāk to izdarīs un jo vieglāk katram cilvēkam būs. Un bonus tam pusdienas paēst kopā, parunāt, varbūt iepazīties ar jauniem cilvēkiem un atrast to savus domu biedrus vai domu grupas, kurās jūs varat vienkārši satikties un darīt to paši, neatkrīt atkal no dabas fondiem. Talkas laikā speciālisti stāstīja un rādīja, kā pareizi tīrīt upi, lai ka viens iesaistītais pats spētu iztīrīt arī savu piemājas upi vai arī spētu to uzturēt tīru pareizi. Mēs nedrīkstam atstāt upi tukšu. Mēs nedrīkstam viņu iztīrīt pilnībā tukšu no dažādiem kokiem, no akmeņiem, jo daudzveidīgāk pati upe un gultne, jo daudzveidīgākas būs dzīvotnes un kas tajā dzīvo. Mans galvenais ieteikums būtu neiztīrīt upi kā tuksnesi. Pēc nepilnām 2 stundām darba rezultāts jau bija skaidri redzams, taču ar talkošanu nekas nebeidzas. Jau septembrī upi atkal tiks apsekota, lai noskaidrotu, vai talcinieku ieguldītais darbs ir bijis pozitīvs arī zivju populācijai slocenē. Nicata Anna Stariņa, Girds Grenevits, Arturs Reinholds, TV9 Pakalni. Šovakar RTV ziņas ir izskanējuši. Paldies, ka skatījāties turpinājumā laika prognozes, bet es no jums atvados un vēlu patīkamu vakaru. Visu labu! Balītēm. Par balītēm, par viegliem rītiem, par viegliem rītiem, par kaisli, par kaisli. Vitautas, 100 gadu dzirkstošu minerālvielu. Naktī Latvijā skaidrs debesis, labs laiks krītošo zvaigžņu vērošanai, pūtīs lēns vējš, kas piekrastē nedaudz stiprāks, gaisa temperatūra plus 13, plus 17 grādi. Arī ceturtdien pa dienu skaidrs debesis un spīdēs saule. Gaisa iesils līdz pat plus 21, plus 27 grādiem. Piektdien gaidāms skaidrs laiks bez nokrišņiem, bet naktī uz sestdienu lietus Kurzemē, savukārt dienā līs visā Latvijā izņemot Kurzemi. Svētdien nokrišņi nav gaidāmi. Gaisa temperatūra naktīs plus 13, plus 20 grādu robežās, bet dienās plus 18, plus 28 grādi. Balītēm. Par balītēm, par viegliem rītiem, par viegliem rītiem, par kaisli, Vitautas, 100 gadu dzirkstošu minerālvielu.